ir ilūzija, ka kaut ko var iemācīties vienā reizē. Bet apgūto pēc laika cilvēks sāk aizmirst. 19. gadsimta otrajā pusē vācu eksperimentālais psihologs Ebbinghaus izgudroja aizmiršanas līkni. Ja mācās 1 stundu, tad uzreiz atcerās visu, taču paejot 24 stundām, cilvēks aizmirst no 50 līdz 80% visas informācijas. Pēc 7 dienām cilvēks atcerās tikai 10%, un pēc mēneša te ir kādi 2 līdz 3%. Lai smadzenes uzskatītu, ka informācija ir svarīga, tad smadzenēm ir jāpierāda, ka mēs to informāciju lietojam. Tādēļ ir jāatkārto. Ja paskatīties uz labākajiem sportistiem pasaulē, tad viņi tieši ir iegūši savus panākumus tādēļ, ka savas prasmes ir trenējuši un atkārtojuši dienu no dienas daudz gadu garumā. Šajā grafikā Ebbinghausa aizmiršanas līkne ir attēlota ar sarkanu līniju. Ar zilām bultiņām ir attēlots atkārtošanas process. Katru reizi atkārtojot, mēs atgūstam aizmirstās zināšanas un tās nostiprinām. Rezultātā, pēc katras atkārtošanas reizes, mēs informāciju aizmirstam arvien lēnāk un lēnāk, kā to parāda zaļās līknes. Lai labāk atcerētos nodarbību apgūto, tad ir svarīgi atkārtot tik pēc noteikta intervāla. Ja nodarbība ir bijusi 1 stundu, tad 24 stundu laikā ir svarīgi atkārtot 10 minūtes. Pēc nedēļas 5 minūtes, pēc 30 dienām 2 līdz 4 minūtes. Kopā mēnesi patērējot papildus 20 minūtes atkārtošanai pēc noteikta intervāla, ir iespējams iemācīties daudz labāk nekā vispār bez atkārtošanas. Atkārtošana arī darbojas tad, kad mēs pielietojam iegūtās zināšanas. Piemēram, pierakstam, pārskatām savus pierakstus, runājam par to, viens otram skaidrojam, noteikti konspektē, kad mācies. Jo pierakstot, tu uzreiz atkārto, un sanāk tā, ka tā aizmiršanas līkne kļūst lēzenāka. Un tādā veidā mēs pierādām savām smadzenēm, ka šī informācija ir ļoti svarīga. Un tādēļ smadzenes tās noteikti atcerēsies.